es esmu Anti spēlējis gribu. Šitā ripa apstājās, viņš jau nesās. Viņš jau nesās, viņš ar aizsidži jau nesās. Tad viena maiņa, otra, man saka, sēdi aizmugurē. Kāds uz, kā es tur sēdu? Man, ja? Man līdzi, visi, mēs visi līdzi atceros, visi pieci, nu, tu aizieši tas te. Tas tad bija. Kā bija viņi vienā pārī spēlēt? Nu, nav nevienam noslēpums, ka viņiem patīk arī uzbrukumam pieslēgties un spēlēt uzbrukumu. Nu, jā, jā. Viņš vēl līdzi viss. Bet tu biji tā kā ugunsdzēsējs savā ziņā? Tad? Nu, man, nu, citreiz arī viņš bija ugunsdzēsējs aiz mani. Tāpēc, ka viņš ir ļoti jaudīgs. Veči, tas ātrums, tas patritā tā domāšana, kas uz laukumu notiek. Viņš visu redz, viņš prognozē. Kamēr tu tur kūkojā, viņš jau tavā vietā ir izdarījis. Jā, bija tā atšķirība redzama laukumā? Es pa viņiem smējos tāpēc, ka Lindstrēms bija izdomājis pirmajā pasaules čempionātā. Nu labi, aizsargs viņš tikko nosauc un uzbrukumā Beļauskis, Pantiļējas un Žoltuks. Ja? Un iznāca, ka tikai viens ir tāds, kas mazliet uz saviem vārtiem skatās. Tas ir mums vidū sēsošais atvērts, vai ne? Un tie visi... Nē, baigi forša viņiem noteikti kopā spēlēt, bet nu...